Viesojoties Vītiņos, tas ir ciemats blakus Aucē, 18. septembrī man pirmo reizi mūžā sanāca satikt cilvēkus, kuri mani atpazina dēļ mana politiskā darba, kaut arī es tai vietā vēl nekad nebiju bijis. Tātad Vītiņos es toreiz biju tik tiešām pašu pirmo reizi savā mūžā un piebraucot pie kādas saurupmājas, lai iemestu paskastītē skrējlapu, man šīs saurupmājas dārzā strādājošas kundzes jau pretī sauca: "Ev, tu izskaties kaut kur pazīstams! Tu taču ņemies tur pa dobeli!" Mazliet parunājoties, es ātri sapratu, ka šīs personas mani pazina caur Facebook. Visticamāk, viņas bija uzzinājušas par mani caur Facebook reklāmām, kuras es biju veicis Dobeles novada pašvaldību vēlēšanu kampaņu laikā. Tā viennozīmīgi bija ļoti pozitīva sajūta, ka cilvēki mani atpazīst, ka cilvēki iepriekš pa mani jau ir dzirdējuši un ka šajās vēlēšanās es nestartēju no nulles, bet gan jau man ir politiskā pagātne, es jau iepriekš esmu ņēmies un cilvēki par mani jau ir dzirdējuši. Paldies, ka skatījāties!